Re, viss ēters ir te! Intriga vai jauno koalīciju veidos trīs vai četras partijas līdz galam nav atrisinājusies. Šodien pēc tikšanās ar progresīvajiem jaunā vienotība paziņoja, ka nav neviena nepārvarama šķēršļa, lai veidotu četru partiju koalīciju, kurā strādātu jaunā vienotība, Nacionālā apvienība, apvienotais saraksts un partija progresīvie. Un tagad jāatgādina, ka pārējie partneri Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts iebilst pret šī politiskā spēka iekļaušanu koalīcijā. Par sarunās lēmto turpina Madara Līcīte. Iekšējā ārējā drošība un enerģētiskā drošība, kā arī gaidāma apkures sezona un tās ietekme uz valsts iedzīvotājiem. Šie Latvijas politiskās dienas kārtības punkti esot svarīgāk nekā ideoloģiskās domstarpības starp partijām, kas varētu veidot jauno koalīciju. Tāpēc divpusējām sarunām ar jauno vienotību uzsver progresīvie. Ideoloģiskas domstarpības ir, īpašo Nacionālā apvienība mēs esam ļoti būtiski atšķirīgi vairākos vērtību orientācijas jautājumos, bet vienlaikus ir jāsaprot, ka valstī šobrīd ir situācija, kur atsevišķi elementi mūsu politiskajā un sabiedrības dienas kārtībā ir svarīgāki nekā partiju ideoloģiskās domstarpības. Pēc progresīvo domām nākamajai koalīcijai vajadzētu būt jaudīgākai ar pārliecinošu vairākumu Saeimā. Tomēr progresīvie esot arī gatavi būt jaudīga opozīcija. Mēs noteikti netieksimies būt koalīcijā par katru cenu, bet līdzīgi kā šajā ļoti saturīgajā sarunā ar partijas jaunā vienotība pārstāvjiem, mēs šādu dialogu turpināsim arī ar Nacionālo apvienību un apvienoto sarakstu. Jaunās koalīcijas izveidošanai četru partiju sastāvā ir reāla uzskata jaunā vienotība, kura par plašā koalīciju savstarpējās sarunās cer pārliecināt arī Nacionālo apvienību un apvienotās saraksta pārstāvjus. Es neredzu nevienu nepārvaramu šķērsli, kāpēc nevarētu mēs arī ar progresīvajiem strādāt. Kas nozīmē, ka šobrīd es neredzu nevienu nepārvaramu šķērsli vai iemesli, kāpēc nevarētu izveidot spēcīgu valdību no četrām partijām, no jaunās vienotības, apvienoto sarakstu, Nacionālo apvienību un progresīvajiem. Līdz ar progresīvu uzklausīšanu šodien noslēgušās jaunās vienotības organizētās sarunas par nākamās valdības veidošanu. Lai arī joprojām nav skaidrība, cik partijas veidos koalīciju, Kariņš sola sarunas nākamnedēļ turpināt. Bet jau rīt uz savstarpējām sarunām tiksies Nacionālās apvienības un apvienotās saraksta pārstāvji. Madara Līcīte, Andris Piedītis, Latvijas televīzija.